Re! Viss ēters ir te! Vēsturisks un unikāls priekšmets no dažādām privātu kolekcijām, kas aptver laika posmu no Latvijas brīvības ciņām. Līdz otrā pasaules kara sākumam turpmāk varēs apskatīt Rēzeknē jaunatklātā izstāžu namā. Pilsēta šādā ekspozīcijā izvēlēta tāpēc, ka lielākā tās daļa saistīta ar brīvības ciņām, kas norisinājās tieši Latgales teritorijā. Īpaša loma starp visiem priekšmetiem ir pirmā šķirs trīs zvaigžņu ordenim. Brīvu valsts dārgumu nams. Šāds nosaukums ir jaunajam izstāžu namam, kas Rēzeknē durvis vaļā vēra pagājušajā nedēļā. Tajā eksponēti vairāki simti dažādu vēstures liecību, kas ļauj uzzināt par laika posmu no 1918. Gada līdz 1940. Gadam. Kolekcijā mēs varam redzēt ļoti daudz Latvijas valsts robežsargu policijas, dažādas militāros apbalvojumus, krūšu nozīmes, ordeņus, dokumentus, fotogrāfijas, zobenus. Jā, tātad, kur Rēzeknes pilsētas mēra ķēdi. Tā laika valsts attīstībā to apbalvojumu skaits bija ļoti masi, daži apbalvojumi, kas... Tur 5-10 gados brīvvalsts pastāvēšanā tikai bija skaitāmi desmitos, un to, ka viņi saglabājušies līdz mūsdienām, tas ir milzīgs mūsējās vēstures liecības, kuras mums vajag attīstīt, pavairot un censties saglabāt. Visi izstāžu namā redzamie priekšmeti ir no Latvijas un ārzemju privātu kolekcijām. Lielākā to daļa līdz šim apskatēja plašākai sabiedrībai nebija pieejama, nedz nav eksponēt arī citos muzejos. Lai ekspozīcija taptu, iesaistīti vairāk nekā 10 kolekcionāri. Visi ordeņi, valsts un apbalvojumi ir izgatavoti Latvijā. Tos ir gatavojuši Latvijas juvelieri. Ordeņu metus ir zīmējuši tā laika pazīstami mākslinieki, un visi atjaunotie ordeņi, kas ir izņemot lāčplēšu ordeni, pa cik viņš ir kara ordenis, visi mūsdienā ordeņi saglabājušies tādā izskatā, kā viņi bija brīvvalsts laikā. Brīvvalsts dārgumu nams radis vietu daudzus gadus pamestā ēkā, kas bija kritiskā stāvoklī. Līdz ar pārbūvi un restaurāciju izdevies saglābt un sakopt vēsturisko ēku Rēzeknes pilskalna pakājē. Praktiski no vecā, kas bija, ir saglabājies pamati, ārsienu, laukakmens, kas tika restaurēta. Viss pārējais ir pilnīgi no jauna izbūvēts, gan pārsegums, gan jumts, logi, komunikācijas un, protams, viss interjeras iekšā. Atsevišķa izstādes daļa veltīta latviešu strēlniekiem, kas tāpat kā pamatekspozīcija nemainīsies, vien tiks papildināta. Savukārt Brīvvalsts dārgumu nama otrajā stāvā ekspozīcija būs mainīga, un šobrīd tur var aplūkot Latgales mākslinieku gleznas. Beatrisa Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.